Re, viss ēters ir te! 24. Februārī sākoties Krievijas iebrukumam Ukrainā, karavīrs Dmitrijs tika traumēts jau pirmajā dienā. Viņam tika laustas četras ribas, atslēgas kauls, bojāti pirksti un redze. Nonācu apšaudē un komā nogulēju 3 nedēļas. Mani savāca ārsti uz 17. Slimnīcu Mariupolē. Pats esmu no Doņeckas. 2014. Gadā pārgāju uz Mariupoli. Nedēļu pēc tam, kad biju komā, ārsti maniem radiniekiem pateica, ka man ir nepieciešams izņemt, jo slimnīca tiks apšaudīta. Un te neviena nebūs. Principā, vai nu viņš nomirs slimnīcā, vai arī jūs viņu ņemiet pie sevis. Radinieki man aizveda mājās. Nākamajā dienā slimnīca tika apšaudīta. Mani novietoja mājas pagrabā, kur es nācu pie samaņas. Nesapratu, kur es atrodos, ar ko kopā. Nedaudz vēlāk arī daudzdzīvokļu mājas pagrabā iebrukuši krievu karavīri. Iedzīvotāji tika nopratināti. Dmitrijs stāstījis, ka nav karavīrs nācies melot par savu attieksmi pret Azovu staļu aizstāvjiem un Krieviju. Tikai pēc pāris mēnešiem viņš tika ārā no okupētās karadarbības zonas. Bijis grūti runāt, paiet un redzēt. Tagad viņš kopā ar citām ukraiņu militārpersonām ārstējas Nacionālajā rehabilitācijas centrā Vaivari. Kopš kara sākuma mums bija pilnīgi skaidrs, ka mēs darīsim visu, lai palīdzētu Ukrainas karavīriem un iedzīvotājiem. Šobrīd ārstniecības ciklu, kas sevī ietver rehabilitāciju, arī ortozēšanu un protezēšanu, Vaivaros izgājušas aptuveni 30 Ukrainas militāru personas, kas jau devušās mājās. Septembra sākumā uz ārstēšanos ieradušies jauni karavīri. Traumas ir dažādas. Roka nestrādā šobrīd. Ievainojumu guvu aprīlī, Mariupolē. Tikmēr Arķums stāsta, ka cietis sprādzienā Doneckas apkaimē. Vaivaros viņš jūtas ļoti labi. Viss ir super. Ārstē, katru dienu ir procedūras, baseins, masāža, fizioterapija, elektroterapija. Viss ir lieliski. Ir progress. Ir jau labākā bija. Pavisam nesen Eiropas rehabilitācijas speciālistu ģenerālajā asamblējā Latvija tika slavēta kā izcils piemērs. Ukraiņi atzinuši, ka vislielāko komplekso palīdzību šajā jomā sniedz tieši Latvijas medicīnas iestādes. Vai var ārst arī iesaistījušies ukraiņu kolēģi apmācībās, kā arī nolēmuši sniegt palīdzīgu roku jauna rehabilitācijas centra izveidē Ļvivā. Kolēģi mūs uzmeklē un lūdz iespēju iesaistīties šajā projektā, kas saka, neatkarīgi no tā, vai tur nauda ir vai nav, apmācīt un lasīt lekcijas un palīdzēt mēs varam arī neatkarīgi no budžetiem. Tikmēr ukraiņu karavīri Vaivaros gaida iespēju ātrāk atgriezties mājās. Mani brāļi visi tagad ir Harkivas apkārtnē. Jau atbrīvojuši, neliešus, ir padzinoši. Manas sirds laužas pie viņiem atpakaļ. Bet vēl pāris mēnešus nepieciešams ārstēties, un tad es atgriezīšos pie viņiem. Uldis Birziņš, Kristaps Dombrovskis, Latvijas televīzija.